klausītāji! Tagad jūs dzirdēsiet raidījumu Vairāk, tālāk, dziļāk ar kustību Pro Sanktitāte. Labvakar, mīļie radio klausītāji, ir pienākusi otrdiena. Un ar jums studijā ir kustības Pro Sanktitāte raidījums Vairāk, tālāk, dziļāk. Šodien ar jums studijā būsim mēs šādā sastāvā. Liljana, Rita un es Dita. Jūs jau ziniet, ka šodien, 19. janvārī, esam ar jums kopā lūkšana nedēļā par kristiešu vienotību, kas jau ir otrā nedēļas diena, un mūsu raidījumu ietveros mēs pārdomājam evaņģēliju, un raidījumu mūsu raidījumu moto ir, lai evaņģēlijs kļūst par dzīvi. Un lūkšanu nedēļu pārdomas par kristiešu vienotību šajā 2021. Gadā, kā jau jūs droši vien zinat, ir sagatavojis Grančānas klostera kopiena. Un izvēlētā tēma ir palieciet manā mīlestībā, un jūs nesīsiet bagātus augļus, kas ir balstīts no Jāņa evaņģēlija fragmenta 15. Nodaļas. Un tas pauž Grančānas kopienas aicinājumu uz lūkšanu, izlīgumu un vienotību baznīcā un ģimenēs. Grančāna kopienas māsu lūkšanu tradīcijā ir trīs no klostera lūkšanu dievkalpojumiem, kurus benediktienīšu tradīcijās dažkārt devē par vigīlijām vai noktirnēm, un naktī trīs dievkalpojumi tiek apvienot vienā dievkalpojumā. Un līdzīgā veidā mūsu kalpošana lūkšana nedēļai par kristīgo vienotību būs veidota ar trīs nomoda pieturām, kur, kā jau jūs zināt, mūsu redzījumā ir trīs soļi, kuros mēs sekojam šīs dienas evaņģēlijam. Pirmais solis ir ar mīlestības skatienu, tad ir gudrības dāvanu aplūkojam un pravietisko norādījumu. Un mums būs trīs, tā kā mēs līdzīgi darbosimies, mums būs trīs nomoda pieturas. Un pirmā nomoda pietura būs vērsta uz visu cilvēku vienotību un mūsu palikšanu Kristu caur mīlestības skatienu. Otrajā nomoda pieturā mēs paudīsim vēlmi no jauna atklāt kristiešu redzamo vienotību. Un trešā nomoda pietura mūs aicinās visu tautu un visas radības lielākai vienotībai. Šodienas tēma lūkšana nedēļā ir iekšējā nobriešana. Palieciet manī un es jūsos. Un arī šodien esat aicināt, mīļie klausītāji, atvērt savu sirdi Dievam, kurš vēlas atklāt savu mīlestību. Arī šodien caur evaņģēliju vārdiem, un ir trīsvienīgais Dievs, kas mūs meklē un vēlas mūsos iemājot. Stay with me, remain here with me, watching and praying, watching and praying. Stay with me, remain here with me, watching and praying, watching and praying. Stay with me, remain here with me, watching and praying, watching and praying. Stay with me, remain here with me, watching and praying, watching and praying. Tāpēc es kritu ceļos mūsu Kungā Jēzus Kristus Tēvā priekšā, no kurā katrā tevišķībā debesīs un virs zemes dabū savu vārdu. Nāc, esi manā gaismā, esi manā gaismā, esi manā gaismā. Lai viņš savās godībās bagātībā, savā garā, dotu stiprināties spēkā iekšējam cilvēkam, lai jūsu sirdīs caur ticību
majūtu Kristus, lai jūs būtu iesaknojušies un nustiprināti mīlestībā. Lāc, esi manā gaismā, esi manā gaismā, esi manā gaismā. Lai jūs līdz ar visiem svētajiem spētu aptvert, kāds ir platums un garums, un augstums un dziļums, un pazītu Kristus mīlestību, kas pārspēj katru saprāšanu, un tiktu piepildīti katrā Dievā pilnībā. Lāc, esi manā gaismā, esi manā gaismā, esi manā gaismā. Bet viņam, kas ar savu spēku darbojas mūsos, kas spēj darīt visu daudz vairāk, nekā mēs lūdzam un saprotam, lai gods baznīcā un Kristu Jēzu paudžu paudzēs mūžīgi mūžos. Amen. Esi manā gaismā, esi manā gaismā, esi manā gaismā. Lāc, esi manā gaismā, esi manā gaismā, esi manā Un šobrīd arī mēs aicinām jūs, radio klausītāji, piebiedroties mums. Jūs varat sūtīt īziņās tos vārdus vai teikumus, kas uzrunās jūs no šī evaņģēlī fragmenta, ko lasīsim. Jūs varat paņemt bībeli, atvērt svētā Lūkas evaņģēlī 2. Nodaļu no 41. Līdz 52. Pantam. Un būt kopā ar mums telefona numurs, uz kuru jūs varat sūtīt savas SMS, ir 2667-272. Lai evaņģēlijs kļūst par dzīvi kopā ar mums. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlī, ko uzrakstījis svētais Lūkas. Jēzus vecāki katru gadu Paskas svētkos gāja uz Jeruzālemi. Un kad viņam palika 12 gadu, viņi pēc svētku ieraduma devās uz turieni. Svētkiem beidzoties, viņi gāja atpakaļ, bet zēns Jēzus palika Jeruzalmē, un vecāki to nezināja. Domādami, ka viņš ir starp ceļabiedriem, tie nogāja dienas gājumu un meklēja viņu pie radiem un paziņām. Jēzu neatraduši, tie griezās atpakaļ un meklēja viņu Jeruzalmē. Pēc trim dienām tie atrada viņu svētnīcā, sēžam starp mācītājiem, tos klausoties un jautājot. Un visi, kas Jēzu dzirdēja, bija pārsteigti par viņu gudrību un atbildēm. Viņu ieraudzījuši vecāki brīnījās, bet Jēzus māte viņam sacīja: Dēls, kāpēc tu mums tā izdarīji? Lūk, tavs tēvs un es ar sāpēm tevi meklējām. Bet viņš tiem atbildēja: Kāpēc jūs mani meklējāt? Vai jūs nezinājāt, ka man vajag būt pie tā, kas attiecas uz manu tēvu? Bet viņi neizprata tos vārdus, ko viņš tiem teica. Tad viņš aizgāja tiem līdzi un nonāca Nāceretē, un bija viņiem paklausīgs. Bet viņa māte visus vārdus paturēja savā sirdī. Un Jēzus pieņēmās gudrībā un gados, un žēlastībā pie Dieva un pie cilvēkiem. Mēs esam klāt pie pirmā soļa, kas ir mūsu šodienas tēmā pirmā nomoda pietura. Tā ir vērsta uz visu cilvēku vienotību un mūsu palikšanu Kristū. Mēs uzlokojam vārdus, ko mēs dzirdējām ar mīlestības skatienu,
uztverot tos, kas mūs uzrunāja, tas var būt viens vārds vai viens teikums, kas uzrunāja, mēs vēlamies palikt ar tiem klusumā, ieklausīties tajos, ko Dievs tieši šajā brīdī vēlas pateikt, kur Dieva mīlestība ir sasniegusi mūs, kādos vārdos mēs varam tagad padalīties, izteikt skaļi tos vārdus. Mani uzrunāja, ka katru gadu Jēzus vecāki Paschas svētkos gāja uz Jeruselemi. Katru gadu. Tie griezas atpakaļ un meklēja viņu Jeruselemi. Ar sāpem tevi meklējam. Kāpēc jūs mani meklējat? Viņa māte visus vārdus paturēja savā sirdī. Un man uzrunāja tas interesants kustības, kas ir tajā tekstā. Nu, ir daudz Dāvidas vārdi. Gāja, katru gāju viņi gāja, un tad devās uz turien, atkal gāja, palika, griezas atpakaļ. Un tad Jēzus, kas saka, man vajag būt. Un atkal aizgāja kopā ar viņu, ar vecākiem. Un no otras puses celā biedriem. Tad viņi meklēja Jēzus starp celā biedriem. Mani uzrunāja vārdi, bet viņi neizprata tos vārdus, ko viņš tiem teica. Bet viņa māte visus vārdus paturēja savā sirdī. Un mēs atgādinām arī jums, dārgie radio klausītāji, joprojām jūs varat pievienoties, kas vēlaties mums īziņās, rakstot tos vārdus, kas uzrunāja jūs uz telefonu numuru 266-77-272. Jums ir dots mazliet laika apdomāt šos vārdus dziesmas laikā, kas tagad skanēs. Kungs apgaismo mani, kungs apgaismo mani, tava gaisma lai aizmirts par mums. Kungs apgaismo mani, kungs apgaismo mani, tava gaisma lai aizmirts par mums. Tagad kungs atlai, savu kalpu mierā, jo manas acis ir redzējušas tavu pestišanu. Ko tu esi sataisījis viņu laužu vaiga priekšā, gaismu pagānu apgaismošanai un tavas Izraēlā tautas godu. Kungs apgaismo mani, kungs apgaismo mani, tava gaisma lai atmirts par mums. Kungs apgaismo mani, kungs apgaismo mani, tava gaisma lai atmirts par mums. Kocā ir tevā mundēlā, ir bijis tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam, amen. Kungs apgaismo mani, kungs apgaismo mani, tava gaisma lai atmirts par mums. Kungs apgaismo mani, kungs apgaismo mani, tava gaisma lai atmirts par mums. Un mēs esam klāt pie nākamā soļa, kas ir gudrības apgūšana, un šajā nedēļā mēs to saucam par otro nomoda pieturu, kas pauž vēlmi no jauna atklāt kristiešu redzamo vienotību. Mēs esam aicināti salīdzināt šo dzirdēto vārdu,
Kas mums ir uzrunājis ar pretrunām mīlestības trūkumu mūsu dzīvēs, kur Dievs vēlas, ka mēs atpazīstam situāciju, kad mēs neatbildam uz viņa mīlestību? Tad man uzrunāja gustības, kas ir šajā evangēlijā, un arī cela bēdri, kas gāja kopā uz Jeruzalemi. No vienas puses, no kur jābūt? Vai jābūt Jeruzalemē vai Nazaretē? Tas bija mans jautājums, kad es lasīju šo fragmentu, un mēs redzam, ka no vienas puses cilvēki gāja, tad palika Jeruzalemē, griezas atpakaļ, un es prasīju Dievam, nu, kur tu vēlas, ka es būtu, kur tas ir tas tiešām pieturas punkts, kur man jābūt. Un tad man šķiet, ka es atradu to Jēzus vārdos, man vajag būt pie tēva un palikt tēvā. Un tā ir vieta, kur man jāpalikt. Un neskatoties uz to fizisko gājienu, kas ir šajā tekstā, man šķiet, ka vēl vairāk ir tas garīgais gājiens. Un tāds jautājums, kas ir līdzi, kur es vēlos būt, ja palikt. Un tā kā šodien temats no lūkšana nedēļā par kristiešu vienotību, kas ir palieciet mani un es jūsos, es atradu to atbildē, kas uz jautājumu, kas man bija, kur palikt. Nu, Jēzus saka skaidra veidā, paliec mani. Un man šķiet, ka es neesmu viena pati tajā celojumā, bet esmu starp cela biedriem. Un tas ir arī tas otrais punkts, kas man ļoti uzrunāja. Es neesmu viena ne tikai katru baznīcā, bet arī kopīgās konfesijas pārstāvi, kas man ir apkārt. Ko es zinu, tīpaši tiem cilvēkiem, ko es zinu, kas ir no Luterāna baznīca vai pareizticīga baznīca, un ar kuru es varu satikties arī. Un kopā ejam šajā celā. Un man ļoti uzrunāja kādreiz, ko kardināls Daniels arī to teica, tiešām lūkšana nedēļā laikā, par kristiešu vienotību laikā. Un tas ir, ka ja mēs ieliksim Jēzu, Dievu centrā, mēs būsim tuvāk vienam otram. Un mūsu pietru punkts tad ir un jābūt Jēzus, un tad mēs varam tiešām iet kopā šajā celā, kopā līdz tēvam. Mani izrunāja, ka Jēzus vecāki katru gadu Paskas svētkos gāja uz Jeruzalemi. Un es domāju, Jēzus vecāki tik uzticīgi bija, jo ir pazvitrot katru gadu viņi to gāja. Un tāpat arī katru gadu mēs zvinām šajā nedēļā, lai lūgtu par kristiešu vienotību. Un tad tāpat kā Jēzus vecāki arī baznīca atgadina mums, lai mēs arī būtu uzticīgi Jēzus vārdi pēdējā vakariņās, kad viņš lūdza, lai visi kļūd viens. Un tik skaisti, ka esam kopā šajā vakarā un lūgties par šo mērkli. Un pēc tam mani arī uzrunāja tie vārdi, ka viņš meklēja viņu Jeruzalemme. Un pēc tam viņi atkal ar sāpe meklēja, tas tā tēmats meklēt. Un arī baznīca meklē vienotību.
tas ekumeniskas ceļš, kā mēs zinām, tik ir svarīgi, un cik arī visas konfesijas to pazvitro. Tā nozīmē, ka mēs ejam visi uz to mērķi, un kas mūs vieno ir Kristu. To, ko mēs meklējam, to, ko Marija un Jāzeps meklēja, jo viņi pazuda dēļu, un viņš atkal, kāpēc jūs mani meklējat? Un kāpēc mēs meklējam viņu? Tāpēc, ka mēs zinām, ka vienotība ir tikai Kristu. Un par to esam aicināti tiešām šajā nedēļā skatīties uz viens otru ar to brālīgo skatienu, arī pavests pēdējā encikliku, ka viņš rakstīja brāli visi. Tiešām pavests aicina mums skatīties uz katru cilvēku, no kurienes viņš nāks, no kur, no kāda ticība vai religija vai konfesija viņš ir vienmēr mūsu brālis. Un kad es domāju par to tēmu, es atceros mana bernība, jo kad es biju mazāka bērns, es dzīvoju Maltas salā, un mēs visi esam katoļi, tad mēs mācāmies, kas ir luterāni vai kas ir pareisticīgi. Un es atceros arī, kā mana draudze, mans prāves vienreiz gada aicināja no pareisticīga baznīca, un viņi atbrauca no ārzemes, jo Malta mums nav, lai zinātu, kas ir luterāni, kas ir pareisticīgi, lai tiešām mēs lūksim par viņiem un būtu viena ģimene, mēs esam Dieva ģimene. Un tad šeit Latvijā mēs to dzīvojam tiešām brāli, kā brāli un māsas, tas ir skaista pieredze. Un pateicos arī Dievam, ka ir iespējams arī to dzīvot. Mani uzrunāja vārdi, kā jau minēju, viņi neizprata tos vārdus, ko viņš tiem teica, bet viņa māte visus vārdus paturēja savā sirdī. Šīs nedēļas tēma par kristiešu vienotību un arī šodienas pārdomas man tā personīgi bija likās ļoti tuvas, jo arī man vienmēr rodās tiešām daudz atziņas šajā jomā. Sakarā ar to, ka esmu konvertējusies katoļticībā un reiz bija aktīva luterāne. Un manā iepriekšējā luterāņa draudzē visu cieņu, viss bija ļoti labi un arī esmu tā ļoti pateicīga par visu to, ko manā ticības formēšanā tā ir devusi. Šī pieredze, kuru guvu, bija ļoti tāda dziļa personīga un interesanti ir tas, ka es zinu tiešām daudz un man ir daudz draugi luterāņi un dažādi konfesiju cilvēki. Un izdējot caur šai pieredzē, es esmu novērojusi, ka man nav vēlēšanās vērtēt, nosodīt citas pārliecības vai citas nostājas. Varbūt sākotnēji, kad tas, kam es izgāju cauri, bija tāda pārliecība stipra, ka es varēju stingri pastāvēt savā pārliecībā, bet Dievs ir devis arī tādu pieņemšanas dāvanu, ka varu runāt ar šiem cilvēkiem, kas varbūt var nesaprast manu pārliecību. Un to arī, man liekas, iemācījos. Tad, kad mazliet mācījos Latvijas Bībeles centrā, jo tur bija ļoti daudz dažādas diskusijas studentu vidū, arī tieši par konfesijām un arī baznīcas vēsturu mācoties, atceros, ka par reformācijas laiku man bija tāda īpaša tēma, jo tas man palīdzēja labāk saprast, kādēļ man bija šis aicinājums, ko es jutu par katoļu baznīcu. Un pati par sevi tā varētu teikt, ka es tā nebūtu domājusi, ka tas viss tā notiks, bet ka tas vispār būtu iespējams, bet Dievam viss ir iespējams. Un to es tiešām varu apliecināt. Un manuprāt, ir ļoti svarīgi domāt tieši par savu ticības modrību, par savu attieksmi un sirds nostāju visu konfesiju vidū. Un citu pamatu neviens nevar likt, kā to, kas jau likts proti Jēzu Kristu.
Vēlos pieminēt apustuļu Pāvila vēstuli korintiešiem, kurā ir fragments, ka pēc Dieva dotās žēlastības es kā gudrs namderis liku pamatu, bet cits ceļ uz tā ēku, bet katrs lai pielūko, kā viņš to ceļ. Jo citu pamatu neviens nevar likt kā to, kas jau ir likts, proti Jēzus Kristus. Esmu piedzīvojis tās atšķirības, ka cilvēki runā par tām un strīdās savā starpā, bet tie būtībā ir tādi aizspriedumi. Un tas vienmēr būtībā vienmēr tad, kad mēs spriežam par to, ko neesam iepazinuši vai izzinājuši, un tas dialogs neveidojas, jo nav bijusi tāda savstarpēja sadraudzība iepazīšana. Manuprāt, tas svarīgākais ir izprast tiešām tos vārdus, ko mums saka Jēzus. Viņš to saka mums, un mums tos arī pildīt, un tur mēs esam pilnīgi vienādā situācijā visi, vai nu mēs tos pildām, vai nu mēs tos nepildām. Un te jau ir jāvērtē pēc mūsu cilvēcīgās nostājas, sirds nostājas, un manuprāt, jo tieši paklausība Dievu vārdam, un tajā, ko viņš saka un ko viņš māca, ir cieši saistīta ar vienotību baznīcā. Un šie vārdi, viņa māte visus vārdus paturēja savā sirdī, man simboliski, tiešām ir baznīca kā māte, kas patur Dieva vārdu, un cik skaisti, ka ar to dalās ikdienas. Mums vienmēr ir iespēja to dzirdēt, klausīties, uzņemt, būt atvērtiem tajā, ko nes baznīcas sirds un ko tā tur savā sirdī. Un šī sirds tiešām ir bagātības pilna un spēj sniegt bezgalīgi daudz atbildes mums. Mums tikai jābūt gataviem tie saņemt, un arī mums būtu jālīdzinās, kā Dieva mātei, kas visus vārdus patur savā sirdī un atcerās, un mēs esam būtībā atbildīgi par to, lai mēs paliekam Kristu. Jā, mēs jau ar manām pārdomām tagad būsim pietuvojušies pie trešā soļa. Un trešais solis ir pravietiskais norādījums. Un tas ir trešā nomoda pietura, kurā mums ir aicinājums uz visu tautu vienotību, visai radībai. Šajā solī mēs atradīsim, pārdomāsim tās lietas, kā mēs varam savā dzīvē izdzīvot šo Dieva vārdu, kādus iespējams pienākumus varētu uzņemties attiecībās ar cilvēkiem, vai kas ir mūsu ģimenes, draugu grupas, draudzes kopienas locekļi. Mēs pārdomājam tos risinājumus, kā mēs šīs nedēļas laikā varētu ieklausīties, izpildīt šo Dieva vārdu. Konkrētā veidā, noteikti, lai man paliktu sirdī tie vārdi, Jēzus vārdi, paliec mani un es tevi. Bet ne tikai to attētās ne tikai uz mani, bet arī uz tiem cilvēkiem, ar kuru es satikšu šajā nedēļā. Un it īpaši tie draugi vai draudzene, kas man ir Luterāna baznīcā, kas zinu, ka viņiem ir tagad grūtības. Es pārdomāju saistītā ar šo tēmu, ko Jēzus sacīja, kāpēc jūs mani meklējat. Un atkal šis jautājums viņš arī dot katram no mums, kāpēc jūs mani meklējat. Un es meklēju Kristu, jo viņš ir viss par mani. Un tas ne tikai tāpēc, ka es esmu konsekrēta persona, bet tāpēc, ka es esmu Dieva bērns. Un es domāju, ka šis punkts pieder visiem, visam konfesijām, un tas apvieno mums. Un arī to, ko pēc tam Jēzus arī sacīja vecākiem, esmu šeit, lai izpildi Tēva gribu. Katram no mums esam šeit, šajā zemē, lai izpildi Tēva gribu. Un ja mēs patiešām, ne tikai personīga veida, bet arī kā kopīga, kā cilvēcki, mēs izpildīsim Tēva gribu, mēs arī respektēsim visu radību. Un ja mēs respektēsim viens otru, protams, ka mēs arī arvien vairāk ejam uz to vienotību. Ne tikai starp konfesijām, bet arī vēl plašākā veidā. To, ko atkal es pieminēšu, to, ko Pāvils sacīja, ka mēs esam visi brāli. Brāli visi.
Jā, paldies. Mani, tā kā jau uzrunāja arī pēdējais no rakstiem, pants, Jēzus pieņēmās gudrībā un gados un žēlstībā pie Dieva un pie cilvēkiem. Un es domāju, ka ar to arī mēs tiekam aicināti, sakot Jēzus piemēram, augt žēlstībā pie Dieva, pieņemties gudrībā. Mums ir dota šī iespēja caur šo iespēju meklēšanu, kā vairāk būt vienotiem kristiešiem, un savā starpā ir jāredz, jānovērtē šī dažādības dāvana, jānovērtē tā, jāredz tā kā iespēja. Un arī, kurā bija jau minējusi apustuļu Pāvila vēstuli korintiešiem fragmentu, kur katrs pielūko, kā viņš to ceļ, jo citu pamatu neviens nevar likt kā to, kas jau ir likts, proti Jēzus Kristus, ka tos pamatus lielāko jau visu Jēzus ir izdarījis. Mums jāpielūko, kā mēs dzīvojam, daram, jāizvērtē pašiem sevi, vai mēs radām, ceļam, stiprinam vienotību baznīcā un arī ar saviem brāļiem mazām Kristu vai gluži pretēji. Un es ceru, ka mēs darīsim visu un lūksim par to un centīsimies stiprināt vienotību baznīcā un kristiešu vidū. Dieva vārds ir gars un dzīvība, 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 Dieva vārds ir gars un dzīvība. Dieva vārds ir gars un dzīvība, Dieva vārds ir maize un brīvība, Dieva vārds ir maize un brīvība, Dieva vārds ir maize un brīvība, Dieva vārds ir maize un Es vēlos atgādināt, ka ir arī iespēja paveikt kādu labu darbu, tā kā radio Marija, mēs jau zinām, ir nekomerciālā radio stacija. Jūs varat piezvanīt pa tālruni 900-06-769, tādā veidā jūs iedosiet 4,27 € radio Marija darbam. Manuprāt, tas ir ļoti labs un svētīgs darbs, un arī atgādinam par jauniešu vakariem Pro Sanktitātes centrā, kas šobrīd notiek attālināti. Jā. Trešdienās, 18.30, ir iespēja pievienoties saitei kaut kādai. Jā. Un rītdien mēs turpināsim lūgties par kristiešu vienotību un kopīgi lūgsimies tad par to. Tikšanās ar Jēzu liek dzimt vēlmei palikt ar viņu un viņa. Tas ir nobriešanas laiks, kur auglis nogatavojas. Jēzus, pilnība būdams cilvēks, ārī gāja nobriešanas ceļu. Viņš dzīvoja glūži parastu dzīvi, iesakņotu viņa jūdu ticības prakse. Šajā Nazarēte apsleptāja dzīve, kura ārēji nenotika nekas ārkārtējs, Jēzus barība bija viņa tēva klātbūtne. Marija kontemplēja Dieva darbību savā un savā dēla dzīvē. Visus šos notikumus viņa glābāja savā sirdī. Tā mās pamazam viņa apdverā Jēzus noslēpumu. Arī mums ir nepieciešams ilgs nobriešanas laiks visa dzīve, lai saprastu Kristus mīlestības dziļumu, lai ļautu viņam palikt mūsos un mums palikt viņam.
Mēs nezinām, kā tas notiek, bet gars dara, ka Kristus dzīvo mūsu sirdī. Un caur lukšanu, caur ieklausīšanos vārdā, dāloties ar citiem un iztenojot to, ko esam sapratuši, nostiprinās mūsu iekšējā būtne. No Tezē kopienas dibinātāju raksti. Dzīvības Dievs, Tu esi izveidojis katru cilvēku pēc sava attēla un līdzības. Mēs dziedam Tev slavu par mūsu daudzo kultūru dāvanu, ticības, tradīciju un etnisko piederību izpausmēm. Piešķir mums drosmi vienmēr iestāties pret netaisnību un naidu, kas balstīts uz rasi, šķiru, dzimumu, reliģiju un bailēm no tiem, kas nepatīk mums. Mieri Dievs, mīlestības Dievs, Tu esi mūsu cerība. Sirdīgais Dievs, Tu Kristu mums esi parādījis, ka mēs visi esam viens Tevī. Māci mums izmantot šo dāvanu pasaulē, lai vienas valsts ticīgie varētu uzklausīt viens otru un dzīvot mierīgi. Jēzu, dari mūs visi svēti un brāļi. Jēzu, Tu nāci pasaulē un pilnībā līdzdalījies mūsu cilvēcībā. Tu zini grūtības tiem cilvēkiem, kuri cieši tik dažādos veidos, lai līdzcietības gars mudina mūs dalīties ar savu laiku, dzīvi un mantu ar visiem, kam tā nepieciešama. Jēzu, dari mūs visi svēti un brāļi. Jēzu, dari mūs visi svēti un brāļi. Svētais gars, Tu dzirdi ievainoto dusmas un to kliedzienus, kuri jau cieši no klimata pārmaiņām pasaulē. Virzi mūs uz jaunu uzvedību, lai mēs iemācītos dzīvot harmonijā, kā daļa no Tavas radības. Jēzu, dari mūs visi svēti un brāļi. Jēzu, dari mūs visi Svētais gārs, ļauj mums mūsu sirdī uzņemt Kristus klātbūtnī un par to rūpēties, kā rūpējās par mīlestības noslēpumu. Baro mūsu lūkšanu, izgaismo to, kā lasām bībelī, darbojies ar mūsu starpniecību, lai mums esot pacietīgiem, mūsos var ienākties tavas mīlestības augļi. Jēzu, dari mūs visi svēti un brāļi. Jēzu, dari mūs visi svēti.
sirds, jebkura svētuma dzīvais paraugs. Dod visiem saviem bērniem paļāvību svētiem kļūt. Ak, Marijas bezvainīgā sirds, jebkura svētuma dzīvais paraugs. Dod visiem saviem bērniem, visiem saviem ka bijāt kopā ar mums, kustība Pro Santitāte un raidījums Vairāk, tālāk, dziļāk. Svētais gars, svētī pildi svētī.